Labdien! Neaizbraucām uz Kurzemi šodien, jo likās, ka vēl nebūs vaļā. Pāris vietas aizbraucām uz Jēkabpili, kur ir viss ciet. Ledus diezgan. Mēs esam kuplākā pulkā šodien. Vot, jā, šeit. Nu, slavenākās laikam vietas te, tāds kalns. Tur jau kaut kāds, man izties konkurence ar Melnu Behu jau stāvēja. Nezinu. Un paprovēs parakt, bet zeme tāda nepārāk ir. Tā, nu pēc ilgiem meklējumiem atradām tādu nelielu bedrīti, ļoti labi. Un tur jau, ka tādā dziļumā ir kaut kas, viens kaut kāds iznācījos. Tāds tā kā eļas kārbiņa vai kas. Spīdīgs, ar ko vēl redzēt var. Korķīts virsū. Bet tur signāls baigi nemainījās dziļumniekam, tāds diezgan jaudīgs signāls ir. Un ir pudelīte. Kā viņai jātiek klāt. O! Funfiriks! Šņabīts bijis. Bet tur vēl ir. Dzelži. Tā. Nākamie labumi. Kas tas tas? Tas ir katla vāciņš vai alumīnija. Tas te ir nopulis, jā, ko? Ručka ir nopulis. Pats tāds bodrīs, kā saka. Kaut kāds konzors laikam vai kas? Tas te ir kā laba nav. Nav nekā. Laikam tā ručka nopulsi ir no katliņa. Vai nu jā. Nu labi. Tā. Kaut ko te ir. Puikas ir sakasieši no bedrītes. Nu jā. Šitā ir laba. Sīnepju burciņa. Tur vēl vāciņš tad viens. Aha. Tas ir no tās pēršas glāzītes. O. Jā. Ā, nu tu jau nebeidzās. Tur uz dziļumu iet? Nē, uz sānē. Nu, turpinām rakt to pašu bedru, kur iznāca glāzīte. Un parādījās vēl viens butiļoka dibens. Izskatās gan pēc nabadzīgās pudeles, bet nu... Bet pudeli paliek budeli. Jā, diemžēl. Nu kā ir tā ir, dzīvāsim tālāk. Un tāpat blakus pudelē ir ko parādījās. Viens papēdīts. Kur ir eskasti? Kur ir? Ko papēdīts parādījās. Hitais te. Ar visām naglām no kurupis. Kur vēl daļa no zāba, kā izmugrēja. Kaut kā tā. Gribiču, to bedri lainām roku ciet. Es domāju, tepat blakām ierakties. Jo. Un, nekur jau pirmie atradumi sāk nākt. Baterija iznāca. Baterija ar uzrakstiem. Kur Licht. Granat. Nē, 6. 6 kaut kāds. 4,5 voltīgu bateriju. Kur viss ar uzrakstiņiem. Diezgan interesanti. Bet tur nekur vēl kaut kāda zelzīša nāk. Nezinu, kas tas ir bijis. Man teiks, es zinu, kas tas ir bijis. Tas ir bijis lukturīts, un lukturīti iekšā bija baterija, tāpēc viņa arī saglabāja. Jā, bet nu, lukturīts ir tieši tāds, kāds viņš ir. Bet, nu jā, labi. Raksim tālāk, no škalu kaut kas iznāks. Tā, no šitās reizes baigi pilnais video nesanācis, tad to arī viss beidzās tur pa lielu. Tā kā es vēl saliku vēl nākamās reizes, kur ir, nu, kaut kas diezgan līdzīgs. Kaut ko dabujām, bet, nu, dienas beigās tādu video pilnu uztaisīt nevar. Skatās! Tā, atradās šitās. Normāls, mazlīts. Šitā tukši. Bet jā, es
nezinu, tas ir tas, kas atverās, bet nē, viņam plānākam vajadzēja būt, nezinu, normāla avio bumba. Vēl krūka bija blakām. Arī sačakarāt gan. Tā, izrikās tāds dzelzis. Tas ir, es to ir pielikšu. Tas ir no pepeša. Pepeša tāds bijis. Varbūt vēl ir, nezinu. Bet nu tāpat šitādas mēs neņemam. Ei, tu sazini tos likumus, drīkst tādu ņemt nevar, bet ko tu viņi darīs? Šķiet pēc kā jau neizskatās, kad saliksi, tad jau būs sūda. Kārlis gan te sākumā palika ganīties un viņam ir, viņam kaut kas ir. Jā. Kas tas ir? Tas ir esbits arī. Tā ir vācu krāsniņa saliekamā. Tagad noteikti bildi ir. Bet šitā laba, jā. Ja viņa visa komplektācija vienīgi, bišķiņa papūsa, jā. Tā jā, vēl bija brīles. Kas tās ir? Nu, tās ir motociklis brīles. Kaut kāds, jā, ar visu ādu laikam. Ā, nu, tas ir laikam maciņš, un šitās ir brīles pašas. Tikai tu ņem stikls es izsits, vismaz zinu. Bet šitas ir ņemams pasākums, jā. Ko viņš ir, jā, maciņā iekšā pilnīgi. Tāda baigā vieta. Veca diezgan izstāsts tur tie fundamenti, nu. Nu, es domāju, gadi 400 viņiem tur ir. Tas ozols jau ir tāds uz gadiem, es liekas, nu, 300. Tāds jau paliels. Bet, nu, pagaidām baigi vecās no kaut kas nav. Tā ir kaut kādas pogas. Sprādzīte bija kurpju. Nu, mēs tā, kariņu meklējot arī, protams, noejam garām, kā jau pavasarī ierasts. Pie tām vietām, kur vasarā nav jēga, kaut kādas sūdiņas pameklējam. O tā, pagaidām, nu pagaidām veiksmi nav mūsu pusē, bet nu ir tikai pats sākums vēl. Arturs, Arturs atrad šitādu, nezinu, kaut kāds tečiks ar normāli rakstīts tā ir. Mēs tas pēc padomju varētu būt pirms no kaut kāds Latvijas laika imports. Jā, jā, tālāk. Tā ir ļoti sens atradums. Kaut kādas, kas tās varētu būt mašīnas, traktori atslēgas, kaut kādas. Pagrabu kaut kādas. Tad tā ir, tas brauks. Original, bet pārējais. Es, bet izstāsts, ka tā krāsa vienkārši virsīlē kaut ko neņem notīrīs. Tā ir vietai mēroga ūdens kritums. Tā, jā, šitā džūksts rumba. Baigi. Tā, nu tā ir ritīgi mēroga buņtehnika izrakās. Tas, jā, ritens. No kaut kāda nezinu. No, var jau būt no kāda lielgabala bija, bet es domāju, ka tas gan jau no kolhoza. Nu, vai no fermas vecās. Vot, vot. Viena būtu tuvāk, viena savāk dārzā nomazda, bet diemžēl. Diemžēl būs jāatstāj. Tā, tuvojamies otrai mājvietai. Un jālasēja kaut kāds veco sprādze. Tas ir vēl maziņā sprātā, tas es teicu, ka bija tā no apaviem. Kaut kāda tāda, kaut kāda tā viņa bija. Bija staigājuši tur. Nu, lai mēs esam palūrēt, kas tur. Arturs palika pie tās pirmās mājvietas, ir kā orīti bija atradis. Bet, nu, es vairāk tādā rezetkā. Tā, nu, mušu monētu. 93, 94. Bet, nu, mēs tam jau man bija abums. Jā. Atradu 1800. Gadu lāpstu. Bet tādā labā sohranā. Nezinu, šito varbūt. Jā, pat ir būs. Prost, viņas sapūšas ir. Tā. Kā kāda monēta. Beidzot. Kas tā ir? Es sudrapļā nevajag.
Un sarani kaut kā. Ā, nu kāpus, jā. Nē. Lasē, tur ir ērglītis. Baigi tāds smukais, kas tas ir. Tas nav laikam standarta pat. Viņš ir kaut kāds jubilēnijs, kā saka. Nu jā, nūmaņa santīmes. 2 santīmi to baši. Nu jā, kaut kas jau nāk. Tepat sākumā. Tā, kaut kas tur ir. Kas tā ir? Laikam aurīt būs. Jā. Nu labi. Tā, nezinu, kaut kāds. Varbūt monēta. Kaut kas tur ir. Jā, tā ir monēta. Jā, vienkāpēk Nikolai otrā. Tad nu tā, ir beidzies. Kā redzams, vaigais žirs jau nu nav, bet nu kaut ko jau dabūjām, jā, nekas tāds interesants baigi. Nu šitā etuī tāda, jā, baigi labā ir. Viņa ir ar visu krāsu, var teikt. Tā ir no Jēkabpils, tur tās reizes, tur baigais sniegs bija. Nu tur gan jau vēl ir, bet nu es tur pa to sniegu baigi tālu netikām tur. Tur līdz ceļiem vietām bija. Tā kā jā, nu šitā klaba man liekas, ka man nav vēl. Tāpat viņa ēņģi strādā. Nevis ķipa strādā, bet strādā. Viņa reāli kustās. Nu jā, no glāzītas. Ot. A, kas Valtam bija? Valtam tur savāca tur principā visu pārējo, kas bija. Es pielikšu vēl pēc šitā dubļa tur video, kur viņš tur filmē. Tā, nu, tas vāciņš, protams, bez pārsteigumiem, nav nekas ieskrāpēts. Nu, jā, kā parasti, vienīgais dimens viņš tāds. Nu, varbūt es kaut ko jaucu, bet man liekas, ka viņam visiem tā nebija. Nu, varbūt es kļūdos. Tā, nu, par to otru reizi, jā, nu, tur mēs bijām, tur pūras pusē, atradām pēckaru bāzi. Kur krievi sēdējuši, un kur krievi sēdējuši, tur ir parasti izmētāts vācu hlams. Nu, tur, kas ir maija beigās, kur viņi tur bijuši, tur viņi ir no tiem vāciešiem visu savākuši un daļu izsieduši ārā. Nu, protams, ka tur kāds bija bijis, jā, bet tur īstenībā diezgan daudz signālu bija. Tad, nu jā, labākais no turienes laikam tas esbits. Šitas te brīnums. Sohrans, protams, varēja būt labāks, bet jā, viņš nu jā, kaut kā vot tā viņš izskatījās. Tu bija vēl viens, nu to Kārlis izraka, bet viņš teica, ka jiem nevajag tādas lietas. Viņš man atdeva. Jā, kaut kas vēl rakstīts. Nu es veseli godīgi sakot nebija atradis no alumīnija, es biju no dzelzs atradis, kas par sapūs. Nu jā, un brīles es tā skatījos, ka Kārlis laikam viņu nav sadauzījis. Bet nu te īsti nav ko ņem baigi. Tāda jau arī tāda, nu. Tikai jau cieta palikusi, es viņu neesmu ieļļojis. Nu, ot. Kaut kā. Viņš tur visā tajā maciņā bišķis maciņš ir bijis. Tā kā vēl kņopi ir. Izmetuši ārā saulenes motociklista. Laikam izdauzījuši stiklus un izmetuši ārā. Tā, no pēdējās reizes, jā, no Alisē, ko es teicu, tur tas feniņš. Tas vienkārši ir agrīnais, jā, viņas kaut kā bieži, viņas vienkārši neatrod, tāpēc katru reizi aizmirst. Tas ir kaut kāds laikam, kurš tur gads. 38. Kaut kas skreč. Bišiņ jaunā, nu to bišu vecāks. Nu vēl nūmaņnieks, jā. Arturam tur bija orbi, tā galīgi sečkarēt bija. Nezinu, bildiņš tā arī neatsūtītu kā. Bet šitas, ko es izraku, tas ir tā nav ora. Tas ir kārtējais bīroniņš. Vēl viņš ir, ja nebūtu salocīts, viņš būtu baiga labais. Viņam tā, tur visas tās aprises uz sejas ir redzams. Un šeit arī otru abas puses labas ir. Bet nu, es parasti viņus netīru, bet lai varētu saprast, kas tur virsū ir rakstīts, paprovēsim notīrīt. Parasti to citrons kāda,
čik, čik, čik. Lai pastāv bišiņ. Tūlīt pieslēgšu. Pa to laiku, kamēr viņš atmirkšķēsies, var palūrēt, ko tur Valts safilmējis to tā kā kopsavilkumu. Kopsavilkumu. Izmazgājam butiļoks. Butiļoks viens. Butiļoks divi ar korķītu vēl iekšu. Slēpšu. Un glāzīšu kolekcijušanas. Man ir vesels trīs jau. Nu, trīs dažādas, es domāju, šāds. Tas nav tas, kas izskatās, tas ir kaut kāds vasks, viņš man teica, ar ko monētas ķip tīrī. Man ir divas, tu pagājušais, ko dabūji, nu šī, protams, ir šodienas, nu vienkārši. Man tur teica, ka šī esotu viss skaistākā no visām. Tad, kur viņai korķīts ir. Kur kūne zēn. Bet re, kur es izraku vēl vien tādu pašu korķītu, tikai lielāku, tieši tas pats rakstīts virsū. Tas laikam no cits burķiņas bijis. Jā, tad ir vēl tas lielais etrīs vāciņš. Apakšējā gan daļa bija galīgi nopūzi, bet no vāciņš bija resalas, un es reku te. Bet tur no virspuses viņam ir, te arī kaut kas parādīsies. Bet no vai nostāv tajā ūdenī, cerams, ka parādīsies. Tā! Tūlīt papacēsim. Papacēsim mazulīti. Jānoliek tikai kameru kaut kā. Nekas mans galds notīrīsies. Viss te nāk nost uzreiz. Viss nevajadzīgais. Viss ir gatavs. Tās prīlu gariņu tur nevar turēt. Vai var arī parastā citronā viņu likt iekšā. Prosti nopērt citronu rimčikā, jā, un nogriez pusi un liec iekšā, vot. Nu, vot tā kaut kā, jā, tā. Tomīt būs gala rezultāts. Tad, tā. Neredz kaut ko, ne, nu, kaut ko tu redz. Nu, jā, nu, tāds, vot, stāvoklis diezgan labs ir. 1764. gada. Nu, aizmugura tāda, jā, varēja būt labāka, bet arī nav slikta. Bet, nu, šita, jā, šita visas vecuma rievas var redzēt. Tā kā tā, tikai, jā, nevajag aizmirst pēc tam viņa ziepēm nomizgāt, jo tā skābi tur kā nebeidz darboties. Es nezinu, kas notiks, gan jau, ka viņi var mainīt krāsu vai kaut kas tāds, bet, nu jā, vienkārši ar ziepēm vajag nobirstēt. Tā kā tā, nu viss, jā, nu viss cerēsim, ka atradīsim normālākas vietas arī po otro karta, vēl ar hanterīti jāizbrauc, jāpaprovē po otro kartu pastaigāt kaut kur. Tā kā tā, nu labi, ja jums vajag kaut kāds detektors, rakstiet, ja jums ir jautājumi par detektoriem, rakstiet. Var dabūt atlaides, jā, visam var dabūt, ne tikai hunteram, nu hunteram es vislabāk atlaidu pa lielam pārējām, tur tā, lētāk ir. Tad, ko vēl? Nu jā, vēl krekli ir pieejami, vēl jau projām ir pieejami, drīz es ceru, Didzis uztaisīs jaunu kolekciju krekliem, bet pagaidām ir šādi krekli. Nu labi, skatās vēl pāris bildītes, ko Valts safotografējis, davai, čau!